Sveiki, te Edgars Neilands no Koku ciema. Esam labo koku komandas vadītājs un šodien parādīsim ne tikai ar muti brauksim par to, ka koki ir vērtība un vajag viņus saudzēt, bet arī parādīsim, kā tad patiešām notiek koku saudzēšana. Un šoreiz trīs lietas parādīsim. Gaisa lāpsts, kā viņi strādā, kā strādā vakuuma ekskavators un kā caurdures metode strādā. Un par to, vai tās lietas ir pieejamas, nav pieejamas. Mūsdienās viņas patiešām ir pieejamas 200 metri, 60 ozoli un elektrības interneta kabels ievietots, lai iela gaiša un mums ir internets un mēs esam 21. Gadsimtā nesabojējot kokus. Par to ir jautājums bijis ilgi, vai mums ir jāatsakās no komunikācijām 21. Gadsimta, vai mēs varam dzīvot un apvienot šīs divas lietas kopā skaistu dabu, drošus lielus kokus un visas komunikācijas, ko mēs varam. Šī ir 60 ozolu aleja, ļoti vērtīga koka videi, šāda koka vērtība ir vismaz 10 tūkstoši eiro apdzīvotā vietā, vietā, kur mēs, cilvēki, skatāmies, lietojam šos kokus. Un ir veidi, kā šo vērtību var pierādīt. Tātad mēs runājam par apmēram 600 tūkstošiem eiro vērtu koku aleju. Un jautājums ir, vai šo koku vērtību samazinās, tiem nocērtot saknes, ievietojot vienu elektrības vadu, ievelkot internetu, ievelkot ūdeni vai aizvedot kanalizāciju vai kādas citas komunikācijas. Mūsu kā koku ekspertu pieredze novērojumi dabā rāda un stāsta to, ka pietiek no vienas puses izrakt pusmetru dziļu trančaju gar šādiem kokiem, lai šie koki nākamo 10-20 gadu laikā zaudētu augtspēju, iespējams pat aizietu pilnībā bojā. Tātad sabiedrība, cilvēki, kas šādā vietā dzīvojuši paaudzēm vai plāno uzturēties nākamo savu dzīves daļu, nonāk bīstama koku, degradētas vides, ilgtermiņa iedarbības zonā. Esam Cēsīs atpūtas ielā un ierīkojam laternu līniju ik pa 3-4 kokiem. Ja pirms darba sākšanas likās nereāls uzdevums, bet tad mēs izmantojām caurduri. Zem kokiem 1-1,20 m dziļumā esam izvilkuši gofru, un mēs saudzīgi atrokam tikai laternu vietas. Jūs tā kā iepriekš kādreiz esam strādājuši, izrokam visu tranšeju un tad ieguldam gofru, bet šobrīd tikai vajadzīgo vietu, vajadzīgo metriņu. Un uz 200 metriem, kas ir alejas garums ar 60 kokiem, mēs ļoti pasaudzējam koku saknes šādā metodē. Mūsdienās arborista neatņemams palīgs ir gaisa lāpsta, ar kuras palīdzību nav jārok fiziski, bet milzīga gaisa plūsmas palīdzību izpūšanas smilts starp saknēm. Un tādā veidā mēs nenodaram pāri saknēm un saudzīgi varam atrakt pat visblīvāko sakni tīklojumu. Šādā veidā durot un pie reizes ar milzīgu sūkni mēs sūcam smilts ārā. Jauns veids, kā ierīkot komunikācijas. Šobrīd esam pie caurdurs iekārtas. No šī punkta mēs spējam sasniegt gandrīz 200 metru attālumu. Ja tas nozīmē to, ka 200 metru attālumā mēs varam bez iziešanas virs zemes izvilkt gofru, kurā pēc tam mēs ievietosim laternu elektrības vadu. Un pie reizes saimnieki ir izmantojuši iespēju tajā pašā gofrā ielikt savu internetu vadu, ko viņi savienos ar nākošo īpašumu 200 metru tālāk. Un nekaitējot kokiem, zem koku saknēm skaisti ieguldīsim. Darbs ir ķēpīgs šajā procesā, bet tas ir tā vērts. Pašās beigās, ja jūs šo esat redzējuši, jūs nevarat teikt, ka jūs nezināt, kā var saglābt kokus un ievietot komunikācijas vai veikt būvniecību. Jums nekā nav. Ir kā rautā depo nopērkat lāpstu, un ar lāpstu arī var visu šos darbus veikt. Rūpīgi, lēdām rokot, tas prasa laiku, pusdienu, varbūt dienu, gar vienu lielu koku norakties, izvilkt visas komunikācijas caurules, vadus, zem saknēm. Ja jūs nocērtat saknes, koki aizies bojā. Ja jūs izdarat to pašu nenocērtot saknes, kaut vai parastu lāpstu, jūs cienat dabu, kokus, un jūs esat 21. Gadsimta cilvēks.